Kā saule spīd, kā smaržo zāle, un mākoņi slīd, un miglo tālu. Gaiss lēni kūst, mans ezers spīgo, tur viļņi plūst. Tur laiva līgo, bet pašā dzelmē guļ manas sirds un pukst un līmens trīs un mirdz. Stihija mums kā cilvēkiem lielā mērā asociējas ar dabas parādībām, ar dabas izpausmēm, ar tādām lietām, ko mēs nevaram ietekmēt. Bet šajā koncertā līdztekus dabas varenībai ļoti lielu lomu spēlē arī cilvēki jūtu pasauli, cilvēki iekšējā pasauli pārdomas. Tā ir tautas sirdsapziņa, un tai mūžam tādai būt. Būt vējiņa, zen laiviņu, būt vējiņi, būt. Mēs jūs gaidīsim 19. un 20. maijā, 19. brīnišķīgajā atmosfēriskajā Rīgas mazajā ģildē uz koncertu Stihija Kamēri.